Re, viss ēters ir te! Latvijā ukraiņu bēgliem tiks noteiktas tiesības saņemt valsts apmaksātu grūtniecības pārtraukšanu un ar to saistītos veselības aprūpes pakalpojumus. Tā paredz Veselības ministrijas izstrādātais grozījuma projekts Ukrainas civiliedzīvotāju atbalsta likumā. Ziņas par Krievijas karavīru veikto Ukrainas civiliedzīvotāju izvarošanu šokējušas un raisījušas protestus daudzviet Eiropā. Latvijā Veselības ministrija lēmusi Ukrainas bēglis atbrīvot no formalitātēm, kas jāveic, lai saņemtu valsts apmaksātu abortu. Vairs nebūs nepieciešama policijas izziņa un ārstu konsīlijas slēdziens. Un šajā gadījumā es gan kā vīrietis, gan kā politiķis uzskatu, ka tas ir tikai un vienīgi sievietes lēmums, kā viņi rīkojas attiecībā uz savu ķermeni, īpaši, ja tas, kas ir noticis, ir noziegumu rezultātā, kara noziegumu rezultātā. Un ka mums nav teikšanas nekā laicīgai varai, nekā vīriešiem arī jāsaka īpaši būtu jāuzmanās paust kaut kādas viedokļas par to, kā sievietēm šādā situācijā būtu jārīkojas. Latvijas valsts apmaksātam abortam varēs pieteikties arī tās Ukrainas bēglis, kas apmetušās nevis Latvijā, bet kādā citā valstī, kur šādu pakalpojumu nevar saņemt, piemēram, Polijā.